Re, viss ēters ir te! Kā tad valstīm sagatavoties šai enerģijas krīzei, kā veikt šos taupības pasākumus un vispār Eiropas līmenī kopumā šo procesu ir iespējams vienoti, koordinēt un vadīt? Arī par zaļo kursu nedaudz un par kara sekām, protams, Eiropas dzīvē. Mēs šajā rītā esam uz interviju aicinājuši Eiropas parlamenta deputātu Andri Ameriku. Labrīt! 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 Mēs tiešām sāksim ar šo vakardienas svaigo aktualitāti, ko nu pat arī iezīmējām ziņā enerģētiskā krīze, kas esot ļoti ticams scenārijs, kā izskan arī no Ursulas von der Leyenas puses jūsu skatījumā. Cik ticams un cik tāls ir šāds scenārijs? Nu, ja ziem būs smaga, tad arī šis scenārijs ir diezgan ticams, tāpēc, ka pirmkārt jau Eiropas komisija kā pusotru divu mēnešu atpakaļ lēma par to, ka visām gāzes krātuvēm jābūt ir piepildītām Eiropas Savienības ietveros. Arī Latvijā ir Inčukalna gāzes krātuve, kas ir liels mūsu šobrīd tā kā ieguvums. Bet pirmais lēmums par to, ka jādabū gāzes tik daudz, cik var, 90% piepildījums, nu, tas arī tāds aicinājums. Šodien ir aicinājums par to saprotot, ka tomēr šī attiecības ar Krieviju ieiet atkal jaunā fāzē, un tātad gāzes varētu arī nebūt. Un visatkarīgākie šobrīd ir vācieši. Nu, tātad, ja mēs precīzi arī runājam Vācijas austrumu daļu, jo tieši tā austrumu daļa, kur agrāk mēs saucās demokrātiskā Vācija, padomju Vācija, tātad tur viss infrastruktūra ir savienota tieši ar šiem Krievijas transporta tīkliem. Un viņi neviens nepārtaisīja, un šodien, teiksim, pat vasals pilsētas var palikt bez darba Vācijā, ja, teiksim, Krievija pilna apjoma atslēdz gāzi. Alternatīva bija šīs atomstacijas, kuras Vācija pieņēma pat lēmumu slēgt, un kuras var atjaunot apmēram pusotrā divos gados tikai, jo tā kodola degviela ir aizvest projām, nu, tad noglabāt, un lai viņi atvest atpakaļ, tur ir vajadzīgs zināms periods. Bet viņi jau arī nemaz netaisās labāk dedzināt ogles, kas daudz vairāk emisijas izraisa nekā izmantot atomenerģiju, un šī Vācijas nostāja vismaz interesanta liekas. Šī Vācijas nostāja blakus Francija būvē jaunas atomenerģijas stacijas, un es domāju, ka tā ir viena no tām tēmām, par kurām Eiropas Savienībā nebūs tāds vienprātības. Būs diezgan liels strīds, es domāju, vēl stāv priekšā, un ņemot vērā tiešām ļoti dažādošos alternatīvas, nu pat komisijas priekšsēdētāja bija Azerbaidžānā. Mēs zinām, ka Azerbaidžāna šobrīd nodrošina praktiski vairāk kā pusi gāzes Itālijai, Grieķijai, Bulgārijai, visu to dienvidu galu. Nu, tā kā alternatīva, bet viņi nevar šodien nosaikt, piemēram, visu Eiropas Savienības prasības. Jebkurā gadījumā, ko es gribu teikt, tas ir ļoti liels izaicinājums. Es nedomāju, es personīgi vismaz šobrīd nedomāju, ka pas tiešām būs šis augstākais krīzes moments būs jāpielieto Eiropas Savienībā, jo vismaz Baltijas blokā mūsu Inčukalna dabas krātu pie šiem apstākļiem ir piepildīt, kā to saka valdība, bet ja būs obligāti jātaup, es domāju, ka tad sāksies nākošais attiecību vilnis ar Eiropas Savienībā, kurš tad kā taupīs, jo, piemēram, ir ļoti atšķirīgi šie uzskat par to, cik un ko vispār drīkst taupīt. Tur ir metāla industrija, tēraudu ražošana un viss, kas cits Eiropā, kas ietekmē kopumā vēl inflāciju un vēl cits jautājums. Es domāju, ka šis gads kopumā no vienas puses jau Covid jau beidzies, plus kardarbība Ukrainā, plus inflācijas višie ietekmi, viņš būs tāds tā kā eksāmens Eiropas Savienības vienotībai, viennozīmīgi. Un nebūt ne tā dienvidi, grieķi, itāļi, lielā mērā viņiem ir viena uzskata. Un papildus vēl viss bažas par to, ka dēļ pārtikas krīzes varētu sākties jaunas liela kuģi un laivas doties no Āfrikas uz Eiropu. Nu, ne tikai no Āfrikas uz Eiropu, arī no Ukrainas joprojām bēgļu plūsmas ir tieši gana ievērojams. Liels, jā, un tas prasa diezgan daudz arī resursus, tai skaitā mēs par Latviju vien runājam, ka ik pa laikam ir nepieciešams vairāk un vairāk finansējumu, un mēs nevaram nodrošināt. Un Eiropas banka no otras puses arī pasaka, ka mēs vairāk tā kā Covid laikā nedrukāsim naudu. Nu, mēs zinām, ka Covid laikā tika sekta daudz izdevumu, mums arī valdība teica, ka mums ir naudas tik, cik nekad agrāk nav bijis. Tagad ir pieņemts stingrs lēmums par to, ka šī nauda vairāk netiks drukāta. Tātad nauda ir tik, cik viņa ir.
Nu, jo inflācija ļoti augsta un tas arī Eiropas centrālā banka, nu pat arī vismaz šodien vai rīt pieņem lēmumu paaugstināt procentu likmes, kas ietekmēs visus kredītņēmējus, lai samazinātu šo inflāciju. Un tas, kas būtībā šobrīd, ar ko ir jārēķinās, ka būs, nu tātad šie, nu, teiksim, tas naudas resursu pieejamība, kas ir Latvijā vai Eiropas Savienībā kopumā, viņi ir pietiekoši ierobežoti. Tas nozīmē, ka vairs nevarēs, nu, tā kā atkal piešķirt jaunam atveseļošanās fondam. Bet nu dzīvojam tomēr vēl uz tās pandēmijas inerces, ka bija, varbūt būs šīs iespējas, ko jūs teikt, ko tas, tad ir steidzami tagad jāmaina domāt. Es ar pilnu pārliecību varu teikt, gan Eiropas komisija, Eiropas parlaments ir nobalsojis arī ar savām tam akceptu rezolūcijām par to jaunas naudas drukāšanas posms ir noslēdzies. Tātad nauda ir tik, cik nu viņi ir uzdrukāti. Tātad, nu, kā mēs sakam, šis atjaunošanās fonds, tas, kam arī Latvija saņem šobrīd līdz 10 miljārdiem eiro, tas ir, par ko mēs arī būvējam, un mums par to būtu jābūvē šobrīd varbūt jaunas apakšstacijas, lai saules enerģiju saņemtu, zaļās idejas vārdā, kuri šie zaļā, nu, kā lai saka, šobrīd vienu no izaicinājumu arī saka tā, nu, zaļā enerģija maksā dārgi, bet mums nav cits alternatīvas, saule, vējš, hidroelektrostacijas ir tās, kas šodien vēl var papildus dot ieguldīt. Bet kā šo saules paneļu tirgus pašmājās jau gandrīz tā uz pārkaršanas liekšņi? Es teiktu, ka mūsu, manuprāt, liela daļa no visas tās naudas, kas šobrīd ir piešķirta arī kā zaļās enerģijas, jeb zaļā kursa nauda, būtu viena tēma, kur ļoti praktiski, ja, tas ir šo elektrības tīklu pārveidošanai, lai varētu šodien maksimāli iegūt to, ko dod tas mūsu vējš un saule, jo mēs daudzos reģionos Latvijā arī dzirdām par to, ka viņus vienkārši nevar vairs, nav kur likt tas, tie vadi pa maziem. Tad kāda lēmuma konkrēti būtu tur sadalsts tīklu līmenī? Tie sadalsts tīklu, nu, par to Eiropas naudu šobrīd pilnībā modernizēt sadalsts tīklus, ja, kas noteikti būtu viens no tādiem ļoti praktiskiem soļiem, nevis filozofēt šobrīd par kādām ļoti virtuālām lietām. Jā, nu un vēl viena aktualitāte, protams, joprojām ir Covid, saslimstība Eiropā pieauga, arī Latvijā pieauga, ar profesoru Girtu Briģi runājām, tā salīdzinoši labā ziņa ir tā, ka vismaz nav smagu gadījumu, masveidīgi pat labāk, bet kāds ir noskaņojums Eiropas parlamentā? Vai Eiropas Savienības dalību valstis varētu nobriest vēl kādam lockdownam vai vienkārši mums tiešām ir jāiemācās dzīvot ar infekciju? Es neticu. Es praktiski pat teiktu 100% neticu šobrīd jaunam lockdownam. Tas var rasties tikai tad, ja cilvēki sāks vairāk mirt nu, no šīs slimības. Šobrīd tas veids, kā tiek izslimots, jā, viņš nav viegls, daudz varbūt nokļūst slimnīcās, bet nav nāves gadījumu skaits. Kamēr tas nāves gadījumu skaits kaut kādā veidā netiks, nepieaugs, nebūs nekāda lockdown, jo pie šīs ekonomikas veidot vēl kaut ko ciet, tagad atkal mācību process rudenī sāksies, tas praktiski radītu vēl, nu, vēl vienu tādu izaicinājumu. Nu, kur tad tā nav tie cilvēki, par ko viņiem dzīvot? Es 100% es pārliecināts, ka es mums šogad nekādu lockdown Eiropā, ne arī, nu, es ceru, arī Latvijā nebūs, bet tas noteikti, tas vīrus nekur nepazudīs, kā gripa, kā viss pārējais. Cilvēki izslimos, nu, atkal dabūs to imunitāti, es pat nezinu, vai tā potēšanās pat būtībā ir ko dot. Lielākā daļa atkal izslimos pa otram lāgam. Nu, akadēmiski daustām pierādījumi arī uzrāda, ka cilvēki, kas ir vakcinēti, slimo, bet slimo daudz vieglāk un nāves gadījumi ir tieši daudz tā. Mazāk nekā nevakcinētiem. Tas nozīmē, ka vakcinācija tomēr ir ļoti efektīvs. Nē, tie, kas jau, es arī trīs reizes novakcinējies, tur nav par to stāsts. Ir jautājums par to, ka mēs šodien runājam, kā mēs organizēsim savu dzīvi Eiropā, Briselē vai Rīgā vai Viļņā. Un tas, par ko šobrīd runā, jā, skaidrs, ka viņš ir, skaidrs, ka mediķiem šī sadaļa būs, bet lockdowns praktiski nav iespējams, ņemot vērā šo ekonomisko situāciju, kāda ir šodien. Ko, paldies par jūsu komentāru. Skats no Eiropas, tā teikt, Eiropas parlamenta deputāts Andris Amerikas. Paldies, ka radāt iespēju būt pie mums studijā. Labi. Paldies, Lielis. Paldies. Un gan par enerģētiku, gan par dažādiem alternatīviem risinājumiem. Gāzei, kas no Krievijas tātad plūst aizvien mazāk un neziņā esam par rudeni, gan, protams, arī par Covid un tā iespējamiem ierobežojumiem vai arī to, ko tad tomēr Eiropas valstis nekādā ziņā pēc Amerikas kungu vārdiem nebūtu gatavs darīt, turpinot pandēmijas iegrožošanu, kā tas ir bijis iepriekš.